Re, viss ēters ir te! Valdības atbalsts iedzīvotājiem energoresursu cenu kāpumu kompensēšanai joprojām neskaidrs. Šodien ministru kabinetā slēgtajā daļā bija plānots diskutēt par pasākumiem enerģijas cenu stabilizēšanai un samazināšanai, par to liecināja darba kārtība, taču pēc sēdes, atbildot uz jautājumiem, ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs bija ļoti izvairīgs. Viņš skaidroja, ka pat labam jau ir pieejams atbalsts pašvaldībām apkures sistēmu pārveidē, lai mazinātu atkarību no Krievijas gāzes. Līdzīgs atbalsts būs arī uzņēmējiem un mājasaimniecībām, taču par mērķētu atbalstu noteiktai iedzīvotāju grupai priekšlikumi vēl tikai top labklājības ministrijā. Par konkrēti atsevišķiem soļiem tie lēmumi vēl sekos, un labklājības ministrija nāks uz valdību, un tālāk tad arī ir bijusi prezentācija tādai kopējai pakotnei, bet atsevišķi par katru no šiem posmiem vēl noritēs darbs, ir jāsagatavo noteikumi, un šodien par to nebija diskusija valdībā. Viens no labklājības ministrijas priekšlikumiem paredz agrāk indeksēt pensijas jau šā gada 1. Septembrī. Izskanējusi arī ideja par vienreizēju 200 eiro lielu atbalstu senioriem.